Tad čau, esmu Markus Rihards Dzinters, studēju būvniecības un inženieru zinātņu fakultātes otrajā kursā un esmu RTU talenta programmas dalībnieks. Mani sauc Rēva Kaldrauskis, esmu mentors RTU talenta programmā un arī SIA VPH Latvija projektu vadītājs, nekustamā īpašuma attīstītājs, kurš attīsta zemes gabalu no nulles līdz gatavai ēkai. Tāpat piestrādāju RTU kā pasniedzējs. Kur mēs ar Ēvu satikāmies, bija ievad seminārs iepšu nometnē ieskarnas studijās, kas, ko organizēja tieši pašpārvalda būvniecības fakultāte, būvniecības inženierzinātņu fakultāte. Un jā, tad mēs tad tādu pirmo oficiālo tikšanos taisījām 20. Gada rudenī. 20. Gada rudenī, jā, arhitekta fakultātē satikāmies vienkārši iepazīties, parunāties par industriju un tādām lietām. Jā, un tad izrādījās to, ka mēs esam no vienas skolas. Mums ir bijuši viena skolotāja, mēs esam pašpārvaldēji skolas darbojušies, un Markusam arī interesēja būvniecības inženierzinātņu fakultātes pašpārvaldes, un viņš jau tur bija mazliet iesaisties. Tā kā tās tēmas parādījās uzreiz tad ļoti plašas, par ko mēs runāt ne tikai par būvniecību. Jā, un tad var teikt, ka mentora programma ir ļoti veiksmīgi nostrādājusi, sameklējot atbilstošu mentorējumu, atbilstošam mentoram. Manuprāt, Markus iegūst ļoti daudz no tā, jo ir vismaz kāds cilvēks, kuram paprasīt un viedokli par industriju un pajautāt kaut kādas lietas, jo pieņemsim man. Tāda lieta vispār nebija, jo man ģimenē neviens nebija saistīts ar būvniecību. Galvenokārt tā ir tāda liela iespēja aprunāties un varbūt paskatīties uz situācijām un mācībām un viskaut ko tādu no citas puses un saprast, kā cilvēks, kurš ir mācījies tieši tajā pašā programmā, varbūt savā laikā to ir skatījies un arī, protams, sākumā vairāk pajautāju un interesējos par kaut kādām būvniecības nozares aktualitātēm. Tagad atkal ieejot vairāk pašpārvaldes darbā un darbojoties komandā, man ļoti noder padomi par tieši darbu ar cilvēkiem, ar komandu, komandas vadību un to visu cenšos paņemt no Rēva. Es katram talenta programmas dalībniekam pavisam noteikti iesaku katrā iespēja iet uz katru nodarbību un izmantot iespējas, ko sniedz arī mentora programma, jo nevajag kautrēties un teikt, tai, ko tu man. Man jau neko nevajag, nē, vajag teikt jā un mēģināt tās iespējas, jo tu nemaz nezini, ko tu varētu iegūt, ja tu pateiktu jā un mēģinātu. Jā, tieši tā jāsaka, ir jā visām iespējām, jo, man liekas, tad, kad tu esi students, tad ir labākais laiks, lai teikt visām iespējām jā un izmantot jebko, kas tev nāk pretī, jo tu vari mēģināt, riskēt, darboties, un šī te programma dod ļoti labas iespējas gan iepazīt jaunas cilvēkus, jaunas zināšanas, industrijas pārstāvs iepazīt, un visu kaut ko citu, ko jūs uzzināsiet tajā brīdī, ka jūs pieteiksieties. Tieši tā.